Re, viss ēters ir te! Gandrīz gadu pēc Zeltūdē sagrivušā lielveikala Maksima traģēdijas krimināllietas pilnā sprieduma publiskošanas lieta nonākusi Rīgas apgabaltiesā un šodien notika pirmā tiesas sēde. Iepriekšējās tiesas lēmumu par vainīgu atzīt vienīgi ēkas būvinženieri Ivaru Sergetu pārsūdzēja Sergeta advokāts, daļa cietušo un apelācijas protestu iesnieguši arī prokurori. Sēdē līdzi sekoja Vita Anstrate un plašāk viņas sagatavotajā sižetā. Zolitūdes traģēdijas piemiņas vietā šodien vien pa kādam ziedam un dažas svecītas. Vairāk sveču šeit noteikti gulsies 21. novembra vakarā, kad cilvēki šeit ieradīsies pieminēt traģēdijā bojā gājušos un cietušos. Šī diena ir zīmīga ar to, ka krimināllietu sāka skatīt apelācijas tiesas instancē. Un tie cietušie, kas pārsūdz iepriekšējās tiesas iznākumu, cer, ka šoreiz spriedums būs tā aizsnīgāks. Neviens no cietušiem netic, ka pie visa šīs traģēdijas varētu būt tikai viens par vainīgu atzīts cilvēks. Lielākā daļa ir pārsūdzējuši pirmas instances tiesas spriedumu, bet bija arī tie, kuri jau ir apnicis cīnīties, cilvēki neredz gaismu tuneli beigās. Traģēdija virs cilvēku galvām sagrūstot lielveikala Maksima Zolitūdē notika pirms gandrīz 8 gadiem 21. novembrī. Lietā apsūdzēja 9 personas, no kurām par vainīgu pirmās instances tiesa atzina vienīgi ēkas būvinženieri Ivaru Sergetu. Šādam iznākumam nepiekrīta gan pats Sergets, gan arī daļa cietušo. Manuprāt, ir pilnīgi neloģiski secināt, ka viens pats Sergets varētu būt vainīgs pie šīs situācijas. Un, mēs arī vērsām uzmanību pirmās instances tiesā uz to, ka bija ārkārtīgi nekvalitatīva šī izmeklēšana. Un, manuprāt, arī attiecībā uz Sergeta izdarītie secinājumi nav pamatoti. Lieta zīmīga arī ar to, ka pirmās instances spriedumu pārsūdzējušas visas puses, arī prokurori iesnieguši apelācijas protestu. Viņu darbs kritizēts vienā no pirmās tiesas blakus lēmumiem. Ir dots šis te pirmais vērtējums no tiesas puses šeit šim celtajām apsūdzībām, kam mēs kategoriski nepiekrītam, jo, kā jau kolēģis minēja, tad spriedums ir nelikumīgs, nepamatots un mūsu ieskatā arī pretrunīgs. Un, cerams, protams, kad tas, ka tagad šobrīd ir ārkārtas situācija, tas nebūs šis lielais šķērslis lietas raitai izskatīšanai. Covid-19 dēļ sarežģīto un tiesas sēdes dalībniekiem ļoti apjomīgo lietu Rīgas apgabala tiesa šodien sāka izskatīt attālinātā režīmā. Dažādu saslēgšanās kļūmju un mikrofonu pārbaudes dēļ tiesas sēde varēja sākties vēlāk nekā plānots. Vairāki dalībnieki sūdzējās, ka ik pa brīdim saslēgšanās signāls ir traucēts. No savas puses tiesa darīs visu iespējamo, lai šie termiņi būtu saprātīgi, kurā mēs pabeigsim lietas izskatīšanu. Ja. Attālinātā skatīšana pie šāda lietu dalībnieku skaitā, protams, procesu nepātrina. Ja. Lieta, protams, ir specifiska un līdz ar to pietiekam juridiski sarežģīta. Lietu apgabaltiesā skata 3 tiesnešu sastāvā, pašlaik nozīmētas vairāk nekā 40 tiesas sēdes. Vita Anstrate, Krišjāns Lētis, Latvijas.